Čau, čau visiem hokeja draugiem! Sporta galds pēc kāda laika ir atpakaļ ar savu podcastu. Esam atpakaļ, kā redzam, šeit pat ir Salavecis, Valters. Pēc kāda laika arī Ralfs ir ar mums. Ralfs bija devies nelielā atvaļinājumā, tagad viņš ir atpakaļ. Un šodien mēs parunāsim noteikti par mūsu mīļāko tēmu Rīgas Dinamo. Tāpat arī paskatīsimies, kā iet latviešiem NHL, nedaudz vairāk par NHL. Mazliet ieskatīsimies, kā HL playoff pāros. Un beigās varbūt vēl parunāsim par pasaules čempionātu Rīgā, kas ir iegūts. Un arī atbildēsim uz jūsu skatītāju jautājumiem. Bet, kungi, par Rīgas Dinamo. Vakar noslēdzās sezona. Ko teiksiet? Ja komanda var uzvarēt sezonas laikā 9 spēles no 60, vai mums ir jēga vēl par kaut ko runāt? Un cik no tām pamatlaikā 5? 4. Bet trīs spēles par tādām komandām. Ok, labi, mēs paņēmām SKA, labi, mēs paņēmām CSKA, mēs paņēmām Akbars, mēs uzvarējām spēcīgas komandas, bet kāda no tā ir jēga, ja mēs nevaram uzvarēt nevienu komandu, kas ir mūsu līmenī, ja mēs nevaram uzvarēt nevienu komandu, nu labi, mūsu līmenī nav nevienu komandu, mēs esam pēdējā komandu līgā, bet ņemsim vērā, ka Rīgas Dinamo katru reizi paklupa pret Sočiem, pret Viķazu, pret Spartaku, pret Minskas Dinamo, pret Severstaļu un visas šīs spēles tiks zaudētas. Tā ir lietas, kas man nākotnē dod nelielu cerību stariņu. Tas, ka mēs, teiksim, uzvarējām lielu daļu šajā, zaudējām lielu daļu spēļu šajā sezonā ar vienu vārtu pārsvaru, ar divu vārtu pārsvaru, Bija ļoti daudz šādas spēles, tuvas spēles, kuras mēs varējām uzvarēt, kuras mēs visdrīzāk būtu uzvarējuši, ja nebūtu bijis tik slikts aizsardzības un vārtsargs sniegums. Tā kā nākotnēji cerības ir, bet tur ir jābūt tādā gadījumā labai vasarai. Un vasarā ir jādara ļoti daudz svarīgas lietas un nedrīkst pieļaut kļūdas, kas šosezon tik pieļauts. Un tad jau labi, grūti vasaras ticēt, mums vienmēr labi. Šādas zin, sezonas, ka vasarā. Nē, vasaras jau labas parasti ir. Vasaras labas uz papīra, vienmēr viss izskatās super un sākas sezona tāds, kur mūsu papīrs palika. Nu, viss taču bija labi. Nu jā, bet ir kļūdas, ko mūsu vadība skudra šajā gadījumā pieļauj pagājušajā vasarā, ko nedrīkst pieļaut šajā vasarā. Ir diezgan liela daļa no komandas, kurai ir jāpaliek, kuriem ir jāpaliek. Tiešām. Mēs to nevaram teikt pēc daudzām šādām neveiksmīgām sezonām, kur principā vajadzētu arī visu to sastāvu saraut gabalos. Nu nē, šoreiz tā nav. Mums ir vajadzīgi pāris divvirziena aizsargi, mums ir vajadzīgi divi centri uzbrucēji. Viss pāris vārtsargi. Bet vārtsargi šajā gadījumā tiešām ir prioritāte un to nedrīkst aizmirst. Tā kā, bet nevajag panikot, nevajag ņemt 30 leģionārus atkal un tad atkal, nu, mēs zinām, kā tas stāsts beidzas. Tu jauc 24 tikai. Ja mēs uzstādām jaunu antirekordu, pirms sezonas arī mēs jau paši to runājām. Divi gados pieredzējuši vārtsargi, nu, nepalīdzējuši šoreiz. Nav vairs tie gadi, un tā arī, manuprāt, ir viena no kļūdām, no kuras jāmācās uz nākamo sezonu. Nu, skūdri netrāpīja ar vārtsargi. Nu, jā, gribēju ņemt kādus savējos, bet nu... Vecie čomi. Nu, ietaupīju uz Gartaigu, ot arī daboju Vācijā Gartaigs spēlē brīnišķīgi. Un ja Skudra būs gudrs, un ja Skudra paprasīs pastēm palīdzību, tad Gartaigs nākamgad būs komandā, un es vēlos, lai viņš ir komandā. Ai, nu es nezinu. Pasties, cik labi Makintars tik AHL spēlē. Nu, lai viņš spēlē. Tas jau neko nemāja, vienkārši. Nākamā sezona vajadzētu būt tā, ka ir pilns sagatavošanās cikls, jo mēs aizmirstam, sezona ir beigusies, mēs domājam tikai par to, kāda bija sezona, mēs jau neatceramies, kā bija sākumā. Atcerēsimies, ka mums bija 3 nedēļas sagatavošanās cikls. Lielākā daļa no spēlētājiem, kas uzsāka sezonu, kas aizvadīja pirmās 15-20 spēles, tajā sagatavošanās ciklā aizvadīja labi, ja nedēļu vai divas. Bet ir daudz spēlētāju, kuri netika uz treniņu nometni, kuri netika pie spēlēšanas, pārbaudas spēlēs, un, teiksim, Lipons, teiksim, Skārlets, šie spēlētāji netika pārbaudīti, bet izrādījās tomēr vienu no tiem labākajiem spēlētājiem, un mēs atkal
skatīsimies uz Metu White, uz Zaku Mičelu, uz šādiem spēlētājiem, kuriem nebija tas sagatavošanās cikls tā kā gribētos, un kuri nevarēja pilnībā adaptēties. Nu, mēs cerēsim, ka tomēr tie spēlētāji, kas nāks, un tie spēlētāji, kas būs palikuši, ka viņi aizvadīs pilnu ciklu, ka Skudra varēs izpildīt savas prasības aizsardzībā, ka varēs izveidot sistēmu, ar ko Skudra ir bijis izslavēts pēdējās sezonās, jo īpaši, nu, pēdējās sezonās varbūt ne, bet pašā sākumā, jo īpaši ar Torpedo, labi, viņam to nesanāca izdarīt Čeļabinskā un šeit, bet viņš to noteikti var izdarīt. Ja neskatās uz visu negatīvo, varbūt arī ir kaut kas pozitīvs tiešām, piemēram, brāļi Bukarti, kā viņi iesaistījās sezonā. Nu, tas pats Mārtins Dzierkals. Jā, noteikti Maiņš Vanenbergs, Dzierkals, Rihards Bukarts ir tā maiņa, ap kuru nākotnē vajag būvēt komandu, kas trešā vai otrā maiņa būs vēl ilgus gadus cerams. Protams, tie ir jaunie spēlētāji, uz kuriem mēs liekam vēl lielas cerības. Mums tādi līderi kā Laurs Dārziņš iet pensijā drīz. Mēs esam zaudējuši jau Miķeli Rēdli, Gintmeju, mēs esam zaudējuši ļoti daudz spēlētājus. Tāpēc ir svarīgi šie jaunie spēlētāji. Ir svarīgi, lai viņi labi spēlē, lai viņi rāda rezultātu un lai mēs arī nākotnē viņiem varam uzticēties. Nu jā, bet ja neskatās uz jauniem spēlētājiem, tad nu, pa lielam vienu lielu bēdu ielai. Nu, protams, bet šāda sezona ir bijusi vajadzīga ļoti sen. Mēs jau atcerēsimies, cik ilgi mēs runājam par paudžu maiņu. Es domāju, jau tas iet kādu gadu piekto. Ja mēs runājam par paudžu maiņu, jau tad, kad Rīgas Dinamo pirmās reizes sāka netikt play-off, tad šobrīd tas jau bija ļoti, ļoti sen jau kavēts etaps, ko Rīgas Dinamo šo sezonu pēdējās 40 spēles noteikti ļoti labi arī paveica. Mēs skatāmies uz tieši šo maiņu, mēs skatāmies arī uz citiem jaunajiem spēlētājiem. Ošanieks, Tumanovs, Zīle, šie spēlētāji aizsardzībā man ļoti patīk, ka viņi tik iesaistīti vismaz sezonas beigās. Ošanieks jau no paša sākuma Zīlem lielāka loma tiek dot. Tas man patīk. Tas ir tas, kas bija jādara šajā sezonā. Pārbūve ir ļoti, ļoti iekavēta mums šo sezonu, lai arī cik sāpīgi tā bija, viņa bija nepieciešama. Vismaz tālākai Rīgas Dinamo pastāvēšanai ilgtermiņā. Runājot par Rīgas Dinamo pastāvēšanu, varbūt varētu nedaudz parunāt par to, vai vispār Dinamo būs, un ja būs, tad kādā veidolā, vai kāds būs budžets, un varbūt ir kaut kas, ko varētu mēs te pastāstīt klausītājiem. Būs grūti, ir algu griesti palielināti par 14%, un tas būs sarežģīti Rīgas Dinamo. Jā, algu grīda, es nezinu, kā Dinamo to var izdarīt, bet ja var, tad komanda paliks labāk. Par to nevajadzētu šaubīties ar visu to sagatavošanās ciklu. Es joprojām esmu skeptisks, kaut gan es esmu dzirdējis no vairākiem avotiem, ka tomēr komanda būs no respektabliem avotiem. Esmu dzirdējis, principā, šobrīd primārais uzskats ir, ka komanda būs, un to es nevaru noliekt, bet man tomēr pašam joprojām tās ticības ir diezgan maz. Ņemot vērā, cik slikta bija sezona, cik lēni tas viss notika pagājušajā vasarā, un to, ka ir jāpalielina budžets par 14%, kas man šķiet ir ļoti, ļoti sarežģīti. Tas nav gadījumā nedaudz kaut kas no tā paša, kas ir katru starpsezonu, ka arī nu, mēs vienmēr domājam, ka būs, nebūs, it kā liekas, ka nebūs, ka viss ir ļoti slikti, jo nu, man liekas, ka katru gadu šī diskusija ir. Un, protams, ir apstākļi citādāk, jā, bet pa lielam, es domāju, es nezinu, vai tam ir tik liela nozīme. Ka, nu, mēs, protams, varam diskutēt. Sportiskajiem rezultātiem noteikti nav tik liela nozīme, tie sportiskie rezultāti ir bijuši tikpat slikti iepriekšējās sezonās, par to mēs varam pat nerunāt, vienkārši visa tā atmosfēra ap komandu, šī neticība no faniem, šī, nu, teiksim jau kā ir intereses zaudēšana.
ja mēs skatāmies, Dinamo ir zaudējis, par Dinamo ir zaudējuši interesi ļoti daudz fanu, un ieskaitot mani, es arī neesmu, teiksim, tik ļoti vairs Rīgas Dinamo visā tajā iekšā, neesmu vairs tik ļoti aizrāvies ar to, ņemot vērā vienkārši, cik slikta ir šī atmosfēra ap komandu, cik slikta ir šī attieksme pret faniem, cik slikta ir šī attieksme pret pret to, kā notiek vispār lietas komandā, pret to, kā komanda tiek būvēta, un tas, es domāju, iegriezīs arī komandas vadībai. Komandas eksistences iespējai. Pats galvenais, jo pirms ir tam visam gan attieksme, gan visam pārējām Dinamo jau pamatā. Tas, kam pagāpēc tik daudz fani, piemēram, kā mēs arī esam fani, ja reāli, tad mēs visi sākam zaudēt interesi, jau galvenais iemesls ir sportiskais sniegums, nu, tas jau gada no gada ir bijis, nu, es nezinu, nu, man viegli, nu, viegli kā reik, bet, nu, traģisks ir bijis vienkārši, bet, nu, loģiski, ka, ja komanda uzvar 9 spēles sezonā, tas pat nav 2 ciparu skaitlis, padomājot, cik spēles ir sezonā un ir uzrādes 9 spēles, par ko mēs vispār varam runāt. Tas ir pilnīgi, nu, interesi nevienam nepalielināsies no tā, oj, mēs tur piesaistīsim leģionārus. Leģionāri tik piesaistīt ļoti daudz veseli, 23 vai 24, cik teica. Sākumā jau tie bija tikai kaut 9. Nu, protams, jā, bet kas no tā sanāca? Pilnīgi nekas. 8 palika. Nu, vēl ir ļoti nozīmīgs krievi. Vēl ir ne tikai tas, ka mums sportiskie rezultāti pasliktinās, bet ka paši spēles ir grūtāk pieejams. Mēs, piemēram, lielāko daļu sezonas uz arēnu iet nevarējām. Mājas spēles tagad arī ir par maksu. Nav tam es arī piekrītu, jā. Un tas arī noteikti. Tas ir viens no faktoriem, kas liek to interesi zaudēt pat visuzticīgākajiem faniem. Un viss tās izmaiņas arī. Nu, man personīgi, man nepatika logo maiņa, man nepatika jaunās formas. Man nepatika sākotnēji, protams, arī tas, ka Skudra ir mūsu treners. Man nepatika, ka mūsu talismans mainās. Man vienkārši tā sakrita, ka viss nepatīk tas, ko komanda dara. Mēs pievienojam sportiskos rezultātus, tad mēs pievienojam to, ka spēles ir grūtāk vienkārši pieejams. Manā skatījumā tas viss vienkārši tā summējās. Un, protams, viedokļi par formām, par logo, talismanu, treneru un sastāvu un pa visu pārējo var dalīties. Bet, nezinu, man tas arī... Nu labi, tas nav varbūt tik nozīmīgi, bet nu jā, nu... Šis tiešām labs aspekts. Kā piesaistīt, varbūt tos fans atpakaļ, viņi varbūt bija to domājuši. Tas pat nav, varbūt nevarētu būt peļams solis, tas ir tāds subjektīvi vairāk, bet nu, tas, ka nu, viss pārējais gan grīstē pilnīgi. Nu jā, es saku viedokli, par to var dalīties. Jā, šī bija tāda kā perfektā vētra, kad viss sakrita kopā, kas tikai viens slikts varēja notikt par un ap Rīgas Dinamo. Koronavīrus, tas visu ļoti sajāja, tā teikt, un vēl šī logomāņa, vēl šī nepieejamība spēļu, un, protams, tie sportiskie rezultāti. Un ja mēs skatāmies arī uz komandas vadības attieksmi pret faniem, kāda tā ir bijusi pēdējās sezonās, tas nav fanus iedrošinoši, un tas nerada vēlmi palikt šeit un pastāvēt par komandu. Tā tiešām ir, un es esmu to redzējis tiešām ļoti plaši, un ja mēs, teiksim, skatāmies uz, nu, atkal šie triviālie piemēri, teiksim, uz Twitteri vai uz sporta centra komentāru sekciju vai kaut vai uz mantas uz ārmalas, tad nav tas pats. Interese ir samazinājusies ļoti, un jo īpaši šīs sezonas ietvaros, ja vēl pēc sākumā cilvēki pēc visas šīs logo maiņas, pēc, o jā, mums ir jauns treneris, mums ir jauns logo, mēs tagad izskatās pat komanda diezgan solīdi, ja mēs tā sākumā domājām, tad tas viss pavērsās tik slikti un tik ļoti uz otru pusi, ka varbūt tiešām tas viss kopā sumējoties arī to komandu beigās padarīs vienkārši bezjēdzīgu, un tādus vairs nebūs. Jā, es domāju, ka būs gana par Rīgas Dinamo parunāts. Nav ko vairāk runāt par Dinamo. Jā, mēs varam virzīties tālāk, ātri ieskatīties, ko mēs domājam par KHL playoff zariem, kādu mēs varam varbūt tagad prognozēt mūsu finālu.
Kādi ir jūsu varianti? Kas jums patīk, nepatīk? Kam varbūt pasakosiet vairāk līdzi? Nu, rietumos vienīgais pāris ir, man liekas, interesantais ir Lokomotīva pret Jokeri. Un kā jau vienmēr rietumos, parasti intrigas līdz kaut kādai otrējai kārtai nav. Bet, nu, austrumi izskatās diezgan tādi pikanti, ja godīgi. Un, nezinu, tur ir vairāk pāri, kurus varētu izcelt. Nu jā, protams, skatoties uz rietumiem, KHL bieži vien ir problēmas, kad šie lielie klubi ir nepārspējami, jo īpaši rietumos tie lielie klubi ir pārāk lieli un pārāk labi un pārāk, nu, pārāk cieši sastāvs. Ja mēs tiešām skatāmies uz austrumiem, Avangarda automobilisti ļoti laba sērija, varētu būt, jā, otrā pret septīto vietu, bet treneru duels ļoti interesants. Pīters pret Hartley. Tieši tā arī ļoti bijušie abi divi Calgary Flames treneri galā. Un šīs te komandas arī pilnas ar ļoti solīdiem leģionāriem abām komandām. Ļoti labs pirmais vārtsargs. Tad jau skatīsimies arī, kā būs. Nu, protams, ļoti interesanti, manuprāt, sērija. Es domāju, tas, ko var izcelt, ir tas, ka viens latvietis ir tikai. Arī Jokeri tā Kalniņš. Un līdz ar to no Latvijas tā interese varētu būt arī mazāka līdz ar to, nekā varbūt kādot citos gados. Daugaviņš netika. Nu labi, Spartaks, jā, ar Vītoliņu uz Naruku, bet nu, tīri no spēlētāju. Tas arī ir nedaudz citādāk. Ja nav tā spēlētāja uz ledus, ko mēs redzam, kuram mēs varam just līdzi, ja mēs Kalniņam noteikti varam just līdzi, viņš būs visos mačos, es domāju, vārtos tā kā cerēsim, ka Jānim izdosies un cerēsim, ka nenotiks tas pats, kas pagājušo gadu ar KHL playoff kad nācās visu atcelt un šo sezonu, es domāju, ka tas nav vairs īsti par to jāuztraucas, tā kā cerēsim, ka Jānim Kalniņam izdosies. Cerēsim arī, ka tās austrums sērijas būs interesantāks arī Baris pret Metalurgu. Metalurga nav bijusi tā spēcīgākā komanda šajā sezonā. Baris joprojām ir, Videls joprojām ir spēcīgi uzbrucēji, un tad jau skatīsimies, arī tur var sanākt kāds pārsteigums. Jā, austrumos vēl jāpiebilst, pats noteikti interesanti paskatīšos. Traktors pret Selveču Lājevu, vienmēr hokejā 4. Pret 5. Vietu, playoffā bijis interesanti. Un tas pats Jokerits Lokomotīva. Un ja tagad ātri būtu jāpasaka fināls rietum pret austrumiem, kas tiekās? Es domāju, ka beigās Salavati Lajev tiks. Es domāju, ka viņu spēcīgā pirmā maiņa ar Hartikainenu, Granlundu. Un, nu, viņiem ir šī spēcīgā summa pirmā maiņa, un viņiem joprojām ir ļoti, ļoti labs vārtsargs. Es domāju, Juha Metsola var viņus aizvilkt ļoti tālu. Tā kā viņš to izdarīja pirms divām sezonām, kur viņus apstādināja tikai un vienīgi Bob Hartley Omskas Avangarda, kas arī ļoti ļoti maz rezultatīvā sērijā, kur Juha Metsola visu izvilka. Es domāju, ar to uzbrukumu, kas viņiem ir tagad, tās iespējas ir daudz lielākas. Nu, ja mēs skatāmies pēc kaut kādiem uzbrukuma apmēriem, tad man bija varētu būt Avangards pret Maskavas Dinamo. Nu, Maskavas Dinamo uzbrukums ir varbūt pat vēl spēcīgāks nekā Salvatu Lajevam, gan ar Jāškinu, gan ar Šīpačo. Man arī gribētos domāt, ka Avangards varētu tikt finālā. Protams, trenera faktors ir liels. Hartlīs jau ir ticis KHL playu finālā. Un es domāju, nu, mēs zinām, ka viņš ir treners, kurš tomēr var aizvēl komandu līdz fināliem, vienā un kurā līgā. Un, protams, nu, vai tas notiks maz ticams, bet pretī es minētu, ka Spartaks. Jo, nu, labi, mēs varam pateikt SKA vai CSKA, varbūt tikpat labi tas Jokerits. Bet arī nu, pretī, ja būtu treners, kurš jau ir ne tikai ticis finālā, bet jau izcīnījis Stanley Cups, un tieši ar šādām komandām, nevis zvaigžņotām, bet kuras ir tieši vairāk tādi strādnieki, un kuras smagi strādā, lai gūtu tos golus, tad Spartaks pret Avangardu, lai iet. Nu, maz ticams, bet kāda starpība? Nu, es teiktu, ja Spartaks būtu aizvadījis ļoti labu sezonas otro pusi, tad tā varētu notikt, bet tā nav, viņi neaizvadīja lielisku otro pusi.
Es uzskatu, ka būs Maskavas Dinamo pret Salavat Julajevu, abu pirmo maiņu cīņa, tātad Hartikainens, Granlunds, Mandinens pret Šipačovu, Kagarļīcki, Jaškinu. Tā ļoti, ļoti labas maiņas, abām komandām ir lielisks pirmais vārtsargs, Bočarovs pret Metsolu. Es domāju, šīm komandām ir ļoti labas iespējas, viņu pirmās maiņas var nokost jebkuru citu. Un vārtsargi var pavilkt tik tālu, lai abas var tikt finālos. Un ja mēs runājam par Bobu Hartli, es domāju, ka tieši šis fakts, ka viņš jau ir aizvilcis komandu līdz fināliem, tas viņam nāks par slikti, jo mēs esam dzirdējuši par Hartlī faktoru, ka pirmās pāris sezonas Hartlīs ir ļoti labs treneris, ka viņš var aizvilkt komandu uz emocijām, uz sistēmas pamata. Bet tad, kad jau pārējās komandas šo sistēmu izkoš, kad jau pārējām komandām ir skaidrs, ko Bobs Hartlīs darīs, kad viņiem ir skaidrs, ko Bobs Hartlīs liks laukumā, kur ir Bobu Hartlī mīlulīši, tā teikt, un kurus spēlētājs viņš neizvēlas. Viņš jau to ir bieži vien darījis avangardā, kas nav izpelnījies pašas labākās atsauksmes. Tā kā es domāju, ka iespējams Hartlijam nāktos meklēt jaunu klubu, ja mēs jau skatāmies, kā viņš pagājušajā sezonā izgāzās ar avangu. Rīgas Dinamo? Nē. Rīzāks Narks. Kurš starp citu neatgriezīsies Spartakā, tā kā visas iespējas. Nu, es iešu ar tādu klasisku variantu pirmās sezonas KHL fināla pāris. Lokomotīva pret Agu Bars. Man patīk, kā Lokomotīva šozinot spēlē ir bijušas daudz uzvaras sērijas lielas. Jā, un ar to mēs varētu noslēgt šai pusi okeānam un doties pāri okeānam uz Ziemeļameriku Nacionālo hokeju līgu. Un sākumā pastīsimies, kā iet mūsu pašu latviešu puikām. Labi taču spēlē. Ļoti labi. Nu, brīnišķīgi, jā, bet varētu teikt. Mēs Ļikinam gan savainojumus, bet līdz tam aizvadīja lielisku sezonu un Balcers ar Bļugeru. Par to es tā teikt, esmu nedaudz pārsteigts par viņu lielisko sniegumu. Es nevarētu to piekrist. Ne tik, jā. Es nevarētu piekrist pamēr Ļikinu, ka viņš aizvadīja, kā tu teici, ļoti, ļoti labu sezonu, jo labi viņam viena savu saspēlu bija, līdz tam viņam tas sniegums tāds ļoti saraustīts bija. Bija tāds viņš arī netika nevar... pie spēlēšanas daudz, arī... viņš arī iepriekš bija savainots. Arī, un iemesls, kāpēc viņš arī netika. Gan labi Zini, statistika it kā laba, atkarīgs, ko mēs skatāmies, teiksim, ja viņš pagājušajā sezonā bija viens no labākajiem tieši augstas bīstamības metienos atvairīšanā, tad šo sezonu viņš ir viens no sliktākajiem. Tas arī varbūt ir tāds rādītājs, ko nav iespējams pārnest no sezonas uz sezonu, tāpēc, ka vārtsargi jau paši par sevi ļoti neparedzami un, nu, sakat, ko gribat, bet, nu, mēs Ļikins tomēr nav viens no labākajiem NHL vārtsargiem, kurš varētu tīri uz savu talānu, tā kā no sezonas aizvadīt vienlīdz labu sniegumu, jo paši labākie pat to nevar. Vienalga, uz ko mēs skatāmies, Gibsons, Vasiļevskis, Hellebaks, Price, vienalga, kuru jūs uzskatāt par labākajiem. Ļoti grūti vārdsargiem salikt vairākas labas sezonas pēc kārtas. Nē, protams, mēs Zikins arī nekad nav izcēlējis, manuprāt, ar ļoti lielu stabilitāti. Jā, nu, protams, es ceru, ka viņam atlikusī sezonas daļa, tā ka viņš būs vesels, būs tā kā Salvets teica, ļoti laba un tiešām, un ka mēs tā ko slikti nevarēsim pateikt pa viņu, bet pagaidām, es domāju, tur ir kur piesieties, un arī, nu, pēc pagājušajās sezonas, kur viņš ļoti labi nospēlēja, tad nedaudz ir tāds krītums, es domāju. Pa Balceru gan un ir prieks. Nu jā, jā. Piesieties, protams, par Merzļīkinu ir kur, bet par Korpisalo viņš ir bijis daudz labāks šajā sezonā. Es domāju, par to jūs nestrīdēsities. Korpisalo tiešām ir bijusi slikta sezona, un ja mēs skatāmies uz Merzļīkinu, jā, viņš ir vairāk tāds vārtsargs, kurš nospēlēs uz emocijām, nevis uz to tehnisko pusi. Tāpēc ir arī svarīgi, ka Merzļikinam ir šīs emocijas, ka viņš ir tajā pacēlumā, ka viņš ir savā zonā un tieši tad viņš arī uzvarēs un tad viņš arī aizvadīs tās labākās spēles. Tāpēc viņš arī varbūt ir tas labākais play-off vārtsargs un izšķirošo spēļu vārtsargs nekā tajās parastajās regulārās sezonas spēlēs. Par Balceru ir liels prieks, ka, nu, arī
bija redzams, ka viņa motivētā iespēja nebūs, un es domāju, labi vien ir, ka viņu aizmainīja uz San Jose, jo pirmkārt tā ir komanda, kuru viņš zina, viņš tur ir bijis, viņš tur ir spēlējis, lai gan, nu, pamatā gan farmklubā, bet arī tur ir mums vēl viens latvietis, Kārlis Čuksta, arī nu, farm sistēmā viņš nav šobrīd sastaistīts ar NHL, bet San Jose tomēr arī ir komanda, kur ir kur spēlēt, tādiem spēlētājiem kā Balcers, tur šobrīd arī ir savas problēmas, un līdz ar to viņam atradās vieta, un redzam, ka ielēc otrajā maiņā, un viņš arī kādas punktiņas var savākt, tā kā pa Balceru prieks, un cerams, ka viņš tā arī turpinās spēlēt. Nu jā, vieni vārti 4 punkti 8 spēlēs ir ļoti labs rezultāts, un cerams, ka labāk nekā pagājušā sezona. Protams, un ja viņš varēs šādi turpināt, tas noteikti viņam varētu arī palīdzēt iekarot vietu nākamajās sezonās, un tieši ja viņš arī turpinās šādu spēlētajā otrajā maiņā, tad viņu neviens no turienes nost neņems, kas ir ļoti svarīgi, es domāju, Balceram šobrīd tieši sajust to ķīmiju ar partneriem un tieši ar šiem labajiem partneriem, Timo Majers un Tomāš Hertls tomēr ir ļoti solīdi spēlētāji. Hertls ir savainots šobrīd, kas arī to iespēju viņam nedaudz atver. Nē, nu viņš sākumā spēlēja, viņš ar Hertlu kopā, Hertls savainojās, tagad tur ir Gambrels, un nu, tur ir spēlētāji, par kuriem mēs pat nesam dzirdējuši, un tur tāda, teiksim, Marlo spēlē centrā, ko viņš rētu reizi ir darījis arī Toronto un iepriekš San Jose, kad viņš tur ilgos gadus spēlēja, bet viņš nav centrs, un mēs redzam, ka situācija ir ļoti sarežģīta San Jose. Tāpēc Balceram ir iespēja, un Balcers spēlē otrajā maiņā, un viņš to iespēju arī izmanto, un tas man ļoti patīk. Nav arī daudz spēlētāji, kas viņu tur varētu izgrūst no tās otrās maiņas. Nē, par to jau arī ir stāsts. Kad ir ļoti vairākumā dabūs spēlē. O, tas arī viņam noteikti nāktu pa labi, jā. Es domāju, pa Bļūgeru arī mēs... Šobrīd ir varbūt pirmajā tikt. Bļūgeram gan tāda iespēja pagaidām nespīd šobrīd, bet viņš ļoti labi dara to, kas viņam padodas vislabāk, spēle aizsardzībā, 3. 4. Maiņas loma ar tiem pašiem vecajiem partneriem, Tanevu un Aston Rīsu ir līguma gads, un arī nu redzam, ka punktiņi viņam krājas. Man patīk, kā viņš spēlē. Krājas, noteikti, ja viņam... Nu, šeit mēs redzam, kur tā ķīmija ļoti labi strādā ar Bļūgeru, Aston Rīsu un Tanevu. Mēs to maiņu esam redzējuši jau 3. Sezonu. Nē, otro jau sezonu pēc kārtas, mēs viņu redzam ļoti stabilu maiņu, un man patīk tiešām, ka Balceram, tas ir Bļūgeram, ir šī iespēja trešajā maiņā šīs minūtes ar šiem ierastajiem partneriem arī saņemt. Jā, Bļūgers jau iespēja spēlēt ļoti izolīti, un man šķiet, ka līgums viņam būs, un ja to nepiedāvās Pittsburgu, tad noteikti viņš bez darba NHL nepaliks, jo viņš jau vairāk, jau tagad jau vairāk sezonas pierāda, kad ir stabils spēlētājs ļoti. Viennozīmīgi, jā. Ir daudz sliktāk spēlētāji par Bļūgeru, kuriem ir darbs NHL, tāpēc nav pamata domāt, ka Bļūgeram neatrastos vieta. Un svarīgi, man patīk ļoti tas arī, ka viņš neupurē savu spēli aizsardzībā punktu gūšanai. Nu, mēs zinām, ka līgumos, jaunu līgumu pelnīšanā, tomēr tie punkti ir svarīgāki nekā tur varbūt nospēlēt aizsardzībā. Nu, ja mēs tā skatāmies no vairumā gadījuma, nedaudz svarīgāk. Tā uzbrukuma puse vienmēr ir, tad Viņi man ļoti patīk, ka Bļūgers tiešām nav tā, ka viņš sačkotu aizsardzībā, lai tikai vairāk punktiņus nopelnītu lielāku līgumu, bet tiešām puika cenšās. Ja mēs teiksim skatāmies uz ļoti titulētu, ļoti pazīstamu Bļūgera komandas biedru, kuram 19 spēlēsiet 12 punkti vārdā Jevgeņijs Malkins, Bļūgeram ir tikai par vienu punktu mazāk. Bļūgeram ir plus 6, viņš nespēlē vairākumā, un Malkinam ir minus 8, un viņš spēlē pirmajā vairākumā ar Crosby kopā. Nu, viņš partneri ir vislabāks arī par Malkinu šo sezonu. Tieši tā, no, partneri, ar ko viņš spēlē arī, protams, Malkinam ir vairāk, tā kā lielāka priekšrocība ar Bļūgeru. Un tā loma, kas ir Malkina maiņai jāspēlē arī, nu tā nav aizsardzība, tā nav pretinieku nosekšana, tas nav mazākums. Līdz ar to tiešām mēs varam teikt, ka Bļūgers ir labāks pa Malkinu šo sezonu. Wow. Tas ir forši to teikt, ne? Bet tā tiešām ir, tur nav diezgan, nav nekā daudz ko teikt, es domāju. Tā turpinātu, un viņš arī tiks vairākumā, un tas viņam palīdzēs vēl vairāk.
veidojas par labu trešās maiņas centru. Tieši tā. Nā, kas mums vēl ir? Mums ir Kivlinieks un Girgensons. Nu, Girgensons nespēlē un traumēts uz šo sezonu. Mm. Kivlinieks arī nu, īsti netiek. Kivlinieks šonakt AHL pirmo spēlē aizvadīja. Jā, bet Kivlinēkam nav bijusi spēļu praksa vairāk nekā gadu. Un viņam kaut kad iespējams drīz vajadzētu spēlēt. Vien kā L, ne? Nu, skatīsimies, kā tur ies Korpisalo, jo ar viņa statistiku varbūt nav arī daudz izvēles. Ja viņš AHL, teiksim, labi nospēlē un Korpisalo turpina tā, kā viņš turpina, kas nav labi, nav labs rezultāts, varbūt viņš arī tiek pie spēlēšanas. Pagājušajā naktī AHL Artūrs Šilovs debitēja. Tas jau ir ļoti labi. Mēs gaidījām, ka viņš būs OHL atkal Ontario hokeja līgā, bet jau viņš ir Amerikas hokeja līgā, tas priecē. Vai viņam izdosies, tā jau redzēsim, bet nu, cerams. Tomēr Vancouverā ar to vārtu sargāšanu ir kā ir pēdējā laikā. Nekas labs tur nav. Pēc vārdiem nav slikti, bet īstenībā ir briesmīgi diezgan. Nu jā, īstenībā diezgan traģiski. nevajadzēja atdot Marks Rēmu. Jā. Par saviem tiešajiem konkurentiem un lielākiem raivaliem iespējams. Bet... Jā, atdeva savu labāko aizsardzības aizsargu un labāko vārdsargu. Tā kā, nu, labāko vārdsargu, kas viņiem ir bijis kopš Longo. Tā kā, nu. Domāju, ka tagad varam parunāt vairāk par NHL, kas noticis ir. Jūs, piemēram, esat paskatījušies, kad mums bija NHL divīzija podcasts, savas prognozes ar to, kas pašlaik ir? Es ap to neatceros, kas man bija, un man pagaidām liekas, ka nav nekas tik traks. Tā kā, nu, protams, nav viss savās vietās, bet vēl sezona ilgs kādu laiciņu, un tur var viss tomēr salikties. Plus mīnus līdzīgi, kā mēs prognozējām. Tā kā es teiktu, ka mēs esam salīdzinoši labi noprognozējuši. Pagaidām tā izskatās. Diezgan labi noprognozējām, ja mēs, ja nemaldos, es prognozēju, ka Montreal būs pirmajā vietā, bet viņiem ir bijis diezgan labs sezonas sākums īstenībā, nu, salīdzinoši. Price tur nav īsti palīdzējis, viņi arī nesen atlaida Claude Julien, galveno treneru. Tā kā... Jā, pirmais atlaistais treneris šo sezonu. Tieši tā, un diezgan ilgi nav bijis atlaisto treneru Nacionālajā hokeja līgā, bet ja mēs skatāmies uz tādām komandām kā Florida, mēs prognozējām, ka viņiem nebūs tik laba sezona, viņiem ir bijis lieliska sezona. Toronto mēs, protams, prognozējām, ka būs laba sezona tajā Kanādas divīzijā, un viņi ir aizvadījuši tiešām lielisku sezonu šobrīd pirmā komanda līgā. Matthews un Marners vēl komandu, bet var arī komandu uzvarēt bez Matthews, kā mēs redzējām vakar nakt pret Calgary, kur viņi uzvarēja 4-0 bez Austin Matthews palīdzības, kurš šobrīd ir savainots. Buffalo mēs prognozējām augstāk, viņi ir izgāzušies, teiksim, kā ir, un es domāju, Ernestam par prieku Los Angeles, kas ir aizvadījusi diezgan labu sezonu, kā mēs arī jau prognozējām. Ja mēs prognozējām Kyle Petersen kā pirmo vārdsargu, un viņam arī ļoti labi ir bijusi sezona. Jā, par Kingiem tiešām prieks. Kingiem galvenais pārsteidzoši tas, ka nevis tie jaunie spēlētāji rāda toni, bet vecie pēkšņi atdzīvojušies. Kopitārs vēl tomēr kaut ko rāda, Dustins Browns ir... Piektais līgā vēl pirms pāris dienām mums bija pēc vārtiem arī, nu, es domāju, to mēs neviens vairs negaidījām no viņa, un Dautīs, nu, tā. Labi, nu, spēlē arī vēl kaut ko, un AFL man ļoti vienkārši, Dautīs vienkārši paskatījās uz to, cik maz cilvēki tagad viņu liek 22. Gada olimpisko spēļu Kanādas sastāvā, un domāju, okei, okay, tagad man ir jānospēlē, lai es varu tikt uz tām olimpiskajiem spēlēm, jo viņš netiks. Es domāju, ja es arī domāju, ka spēlēs tā kā tagad, tā viņš tiks, bet ja viņš, nu, spēlēs tā kā pēdējās divas sezonas, tad, nu, netiks, jā. Ir daudz labāk aizsargi, tā kā, nu, ko mēs ar Mieli Kanāds izlasē šobrīd. Nu, nekā personīgi Ernest, jā, bet, nu, Dautīs, es viņu neuzskatu pa top 20 aizsargu līgā noteikti, nē, vismaz ne pēdējos gados. Nu, bet atceramies. Bet, nu, tā, regulārni jau vairs nē.
Atceramies, kā mēs teicām, ka nu, varētu jaunie iesaistīties, tur Byfields, Kalijevs. Byfields vispār vēl nav debitējis NHL, Kalijevs vienu spēli aizvadījis tajā pašā guvis vārtus. Mm. Nu jā, bet arī citi jaunie spēlētāji ir labi nospēlējuši. Teiksim, Villardi ir bijis labs, Trevors Moors. Bet arī tiešām veterāni. Kopitārs, Browns, Dautīs, Kārters joprojām diezgan solīds, un arī Quickam pāris labas spēles pēdējā laikā ir bijušas. Quickam nesam bija ļoti labi spēlē. Jā. Tā kā komanda izskatās diezgan pat solīdi, ja tā varētu teikt. Ja mēs paskatāmies tabulā, interesanti šobrīd ir tas, ka Detroit ir virs Dallas. Es tagad noklusēšu to faktu, ka Detroit ir septiņām spēlēm vairāk. Bet jebkurā gadījumā, nu tā uzreiz paskatoties, liekas tā interesanti, ka Dallas ir iespējams par pēdējā komanda līgā. Nu, savā divīzijā viņi ir pēdējie, bet nu jā, nu, Dallas zaudē visas spēles, kuras viņi var zaudēt. Tieši tā kā, nu, viņiem tiek atceltas visas spēles, kuras vien var atcelt. Viņi ir ļoti maz spēlējuši. Dallas ir trešajā vietā līgā pēc punktiem un... Nu, pēc punktu procentiem viņi ir daudz labāki, bet pēc punktiem, jā, viņi ir vienā līmenī ar Ottawa un Buffalo. Tā kā, tas ir pat viens punktiņš nedaudz vairāk nekā Buffalo un... Drīz Dallas būs jāpārsauc par Dallas uz koronas. Jā, viņiem tur ļoti švaki iet ar to visu, bet nav jau tā, ka viņiem arī ļoti labi iet spēlējot, viņiem... Sākums bija ļoti labs, Pavelskis bija lielisks, Gurjanovs, Jamies Benz, viņiem Radulovs aizvadīja ļoti labu sākumu, Klingbergs, bet pēdējā laikā tas nav bijis tur, kur vajag. Gurjanovs ļoti slikts ir, teiksim, kā ir pēdējā laikā bijis pēc tiem lieliskajiem play-off, ko viņš aizvadīja pagājušo sezonu, bet nu jā, gribētos labāku sniegumu no Dallas redzēt, jo īpaši vārtus viņiem nav īsti bijusi tā. Nu, protams, Bishops nav, Hudomins nav un jāspēlē Otingeram, tā kā, nu, tā jau arī ir cita lieta. Jā, nu, Bishops visu sezonu ir traumēts, jo viņš nav ne spēles šo sezonu aizvadījis, un viņš tomēr skaitās komandas pamatvārtsargs, un Tyler Seguins arī, viņš nav ne spēle vēl spēlē šo sezonu, kas arī ir, nu, tie ir divi līderi, tāpēc arī, nu, Dallasai, protams, varētu iet labāk, bet, nu, kā ir, tā ir. Nu, tad, kad šie līderi atgriezīsies, tad jau vairs īsti nebūs ko spēlēt, un tāpēc ir jāuzvar tagad. Ja nu vienīgi sezonas beigās tabulā skatīsies nevis pēc punktiem, bet pēc punktu procenta. Bet, nu, Dallasai ir arī daudz izlaistu spēļu Covid dēļ, tā kā iespējams viņi uz to arī skatās. Nu jā, jā. To mēs arī redzējām. Tikpat daudz spēles ir New Jersey. Vairākam komandām nav spēles daudz. Visāk, New Jersey arī maz spēles ir tur, arī tur pašā Buffalo. Jā, Philadelphia. Vegasai arī tikai 17. Tā kā tas jau visas skar diezgan palielam jau līdzīgi. Kanādas divīzijā gan ir diezgan labi. Kanādas divīzijā, ja nemaldos, tad protokolā nav bijuši. Īsti pat neviens, man liekas, nav bijis protokolā pēc treidiem varbūt, bet nu, kur pēc treidiem kaut kādiem ir jāizolējis, bet tā protokolā neviens nav bijis, noteikums tur nepārkāpi, un kaut kā viņiem tur ir izdevies ļoti labi to visu saorganizēt Kanādā. Varbūt tāpēc, ka viņi atrodas Kanādā. Droši vien. Tomēr nav Amerikā, jā. Pilnīgi cita lieta. Jā, bet par Ameriku runājot, mums noteikti jāpirnā par pašlaik viņu sezonas skaļāko treidu, par Lions treidu. Kā jums šķiet? Kas tur notika un kā tas notika? Kurš vinnēja, kurš zaudēja? Vinnēja noteikti Columbus. Ņemot vērā, ka viņi dabūja ne tikai Laini, bet viņi dabūja arī Roslaviku, kurš ir bijis labāks par Laini. Bet jā, tas ir, es domāju, viņiem nākotnes otrās, trešās maiņas centrs. Un Laini ir Laini, viņš gūs 40 vārtus sezonā, tā kā Dubois, es domāju, šobrīd Winnipeg ir nedaudz zaudējusi ar to. Protams, viņiem nākotnē. Tomēr Laini nosēdināja soliņu, un Winnipegai iet daudz labāk nekā Kolumbusai pašlaik. Un es nezinu, varbūt Dubois no iedarās sistēmā it kā pašlaik tīri labi. Man patīk, ka... Jā, bet...
Man patīk, ka Roslovics tiek pieminēts tomēr arī, jo mēs dzirdējām, ka daudz cilvēku uzskata, ka Treids ir tikai laina pret Dubuā, tā it kā Roslovics būtu kaut kāds ceturtās maiņas spēlētājs, bet redzam, ja viņam tiek dot iespēju, tad arī viņš viņu var ielikt otrajā maiņā, bet vai tikpat labi pirmajā. Nu, viņam ir ļoti labi izdevies šo sezonu, tā kā... Nu, ļoti labi izdevies šo sezonu, viņam, ja nemaldos, ļoti ilgi bija punkts spēlē. Cik viņam tad tagad ir... Tagad ir 13 punkti 15 spēlēs, un tas ir ļoti labs rezultāts. Ļoti labs rezultāts. Trešais rezultāts komandā aizvadīs mazāk par 7 spēles mazāk par citiem. Un, nu, tas nav ceturtās maiņas spēlētājs, kas ir vienkārši iemests tāpatās tur iekšā. Tā kā, protams, ka nē. Ļoti labi. Tāda sajūta varēja rasties dzirdot, ko cilvēki runā par šo treidu arī, ka nu, Roslovics tomēr ir jāpiemina. Es varu piekrist, ka šobrīd Kolumbus uzvar treidu, bet manuprāt ir viši pagru spriest. Nu, tā kā, tur vēl viss var sagriezties pilnīgi otrādāk, jo mēs zinām tomēr, ka Kolumbus ir komanda, kas spēlē striktu sistēmas hokeju. Un jā, tur gadās ik pa laikam arī, kad kādi spēlētāji aizvada spēļu sērijas ar punktiem. Tas pats Kems Atkinsons, kurš Lainas maiņā spēlē, viņam arī šobrīd goli krīt viens pēc otra, un mēs zinām, ka agri vai vēl, tas viss tomēr nonāks nedaudz zemē. Un tad arī tagad mēs redzam otrā pusē ir Dubois, kurš ir tieši sācis tikko spēlēt, tā pa īstam, ielikts pirmajā maiņā ar Šaiflu un Vīleru, arī punktiņi sāk skrāties, un es domāju, ka bišķiņi tagad tīri pēc punktiem, tas treids nedaudz paies pretī varbūt abas puses, tā kā, jo Dubois mēs redzējām ļoti labi spēlēja Kolumbusā, un tagad, ka viņam iespējams būs lielāka brīvība uzbrukumā, blākus meistarīgākiem maiņas partneriem, un Laina tomēr, jā, viņš ir viens no talentīgākajiem vārtu guvējiem līgā, bet ja mēs paskatāmies vienādos sastāvos pēdējos 3 gados, tad tieši vārti uz 60 minūtēm Dubois ir bijis labāks par Laini, kā nu vairākums. Vēl ir pieminēt arī to, ka Dubois vēlējās iet prom no Kolumbus, un viņš jau to bija paudzis jau pašā sezonas sākumā, tāpēc, un pat ar to visu viņš spēlēja labi, un es domāju, ka ja tagad viņam ir jauns mājas, un viņš noteikti jūtās gan jau pats tā kā emocionāli labāk, un tas varētu palīdzēt sniegumā. Jā, bet Lainam arī bija līdzīgi. Viņš jau vairākus gadus jau varēja redzēt, ka viņam nepatīk tas, kur viņš spēlē, viņš gribēja visu laiku pirmajā maiņā spēlēt, viņš tur savus maiņas partnerus sauca tā un šitā, ja, un viņam tur viss kaut kas nepatīk, un tā kā, nu, viņi ir līdzīgā situācijā, es teiktu, viņi abi gribēja prom no savām komandām, cik varēja spriest pēc tā, ko mēs redzam. Nu jā, jā, ar Dubois tā situācija nedaudz citādāk bija, viņam tomēr tā visa situācija pasliktinājās šo sezonu tieši pašā sākumā Laina, kā jau tu teici, Valter, ļoti ilgi bija. Kolumbus, tas ir ļoti ilgi bija Vinipegā neapmierināts ar savu situāciju un viņš gribēja būt tas pirmais spēlētājs, tas labākais, tas komandas līderis, kuram dos visu laiku pirmo vairākumu, kuram dos visu laiku spēlēt tajās spraigajās situācijās, kurš būs pēdējā minūtē laukumā, kad ir nepieciešams gūt vārdus, nevis Šaiflu un Vīlers, kā tas bija iepriekš, kur ne treneris, ne šie paši spēlētāji vēlējās jaukt ārā to pirmo maiņu, Connors, Šaifle un Vīlers. Tā kā skatīsimies tomēr, kā būs Kolumbusā, jo Laina vēlas būt tas līderis, tas spēlētājs, kuram dos to pirmo vijoli, un viņš to nevarēja saņemt Vinipegā. Kaut gan otrajā maiņā spēlē, jo tāpat var saņemt virs 20 minūtēm spēlē, var dabūt iemetienus uzbrukuma zonā, vai joprojām var dabūt milzīgu lomu komandā. Vienkārši viņš vēlējās būt tas pirmais. Un nu, Kolumbusā noteikti viņam ir tā iespēja. Viņš tur ir skaļākais vārds. Jā. Jātājums, ja mēs runājam par kontroversijām, vai tās mēs noliekam vaļā melā, gan Ārins, gan De Angelo varbūt kādu komentāru, vai varbūt atteiksimies no komentāriem. Par Panārinu es domāju, ka tur, nu, tur ir vairāk politiskā puse un tur īsti par hokeju mums nav ko teikt. De Angelo... Jā, es domāju, šī situācija par Panārinu ir diezgan skaidra. Tur jau viss ir paskaidrots, ka šis nav bijis. Šis nav tas gadījums, kad vajadzētu satraukties. Tā kā tur viss ir kārtībā. Jā, noteikti jāpiemina
ka jāturpina jums sekot līdz jaunumiem sporta galdā, jo atgriežas spēka rangs jau drīzumā, vai ne, kungi? Jā, šodien vai rīt jau būs. Tā kā, nu, rīt visticamāk. Kādu laiku jau, vairāk kā gadu nav bijis, un tagad mums noteikti būs jauns spēka rangs, es domāju, būs pa ko parunāt, jā, tur noteikti. Nu. Tur noteikti vairāk par NHL. Jā, noteikti. Bet mēs gribējām par DeAngelo nedaudz parunāties, un tas, es domāju, ja mēs skatāmies, kā New York ir nospēlējis pēc DeAngelo aiziešanas, nu, maliņā, ja mēs to tā varam nosaukt, tad tā ir pilnīgi cita komanda. Ja, nu, mēs redzam, ja mēs paņemam prom spēlētāju, kurš jau vairākus gadus, par kuru runā, kā tādu kā ģērbtuvju vēzi, ja mēs tā viņu varam nosaukt, tā tiešām kontroversiālu figūru, kurš ir izcēlējis vairāk ar pagājušu sezonu ar savu ļoti labo spēlu uzbrukumā, bet vairāk gan ar to, kas tieši notika ārpus ledus laukuma, jeb Twitterī, un viss tas, kā viņš runāja par politiku, strīdējās ar saviem Twitter sekotājiem, un tagad pats interesantākais ir tas viņa Twitter profils, kurš it kā ir viņa, bet viņš apgalvo, ka tas nav viņš, un, nu, labi, mums, laikam, par to nevajadzētu tik daudz runāt, bet, jā, tas konflikts, kas sākās tieši no hokeja spēles, vai, jeb nesākās, bet bija tā spēle pret Pittsburghu, kur papildu laikā Georgievs vārdsargs un DeAngelo īsti nesapratās, un tad īsti pēc tam sekoja ielaisti vārti un zaudāt spēle, kur Georgievs atstāja vārtus, viņam nevajadzēja īsti tur spēlēt ripu, un varcakot bija konflikts, un tas tā neoficiālā versija ir tāda, ka, nu, tā, kas nav apstiprināta, ir tā, ka pēc spēles DeAngelo esot sācis strīdēties ar Georgievu, nosaucis viņu par komunistu, un tad tur aizgāja vaļā, un tur Kraiders iesaistījās, viņš ir kapteiņs vai nav, es pēkšņi aizmirs, Kraiders. Nē, kapteiņa nav. Kapteiņi nav kapteiņi. Gan jau viņš būs, es domāju. Bet, nu labi, jā, viņš arī... Nu, viņš vairs ir Berniets. Jā, un zini, ka tu cilvēka klātbūtnē, kurš saprot krievu valodu, nosauc kādu krievu valodīgo par komunistu, tad, nu, rēķinies, ka tu dabūsi papieri. Un visticamāk, tas ir tas, kas notika. Ja mēs redzējām viņa, kad bija rēta uz labās rokas viņam vienā preses konferencē, tad, nu, tā versija izskatās ļoti ticama un, nu, kontroversiāli, protams, jā. Un līdz ar to, nu, DeAngelo tika izsists no līgas, un tagad viņš mācīts, ka kaut kur vēl dabūs šai darbu. Es domāju, ka Bills Peters ar viņu ļoti labi sapratīsies automobilisko. Jā, laipni lūdzu KHL, protams, kā jau šādos scenārijos bija. Vai arī CSKA ar Brendanu Leipzigu, kaut gan kas viņu CSKA ņems ar tādu aizsardzību. Manuprāt, arī tās problēmas šosezon lielā mērā sākās arī ar to, ka DeAngelo nespēlē tā kā pagājušu sezonu, jo pagājušu sezonu baigi pretenzijas par viņu nebija. Labi, viņš tur aizsardzībā varbūt nebija tas pats pilnīgākais aizsardzības. 50 punktu sezonu. Jā, pagājušu sezonu bija 50 punkti, un šosezonu mēs redzam, ka tie punkti arī kaut kur pazuda, un es domāju, viņam arī viņam kaut kāds... Viņam bija viens punkts un mīnus 6 spēlēs. Nu, piedod atvainot, tas nav NHL cipars. Nu, slikts starts tikpat labi, mēs jau nezinām, kas būtu noticis tālāk, bet es domāju vienkārši to, ka no tā arī kaut kas sākās, ka, nu, tā neapmierinātība gan viņam, gan komandai ar viņa spēli, un, nu, es nedomāju, ka viņš vienkārši tā paņēma un nosauca savu komandas biru pa komunistu, nu, tur gan jau arī kaut kāds apstākļu kopums, un, nu, nezinu, personība acīm redzot tādu. Bet var redzēt, ka New Yorkas komanda ir pilnībā mainījusies pēc šī incidenta, kad DeAngelo ir prom, kad mēs redzējām, ka Panārins jokojoties tur kāvās ar saviem spēlētājiem, savas komandas spēlētājiem, tā teikt, apsmējot DeAngelo, nu, komanda ir pilnībā mainījusies ar šo situāciju. Nu, tā ir. To nevar noliekt. Un viņi paši to ļoti labi saprot, un es domāju, ka tas arī viņiem ir nedaudz cinulis. Labi, viņi nav aizvadījuši arī pēc tam brīnišķīgas spēles, bet noteikti ir labāk nekā bija tad, kad bija komandā DeAngelo. Ir vēl citas problēmas noteikti arī komandai, kas, nu, tā kā DeAngelo noteikti nebija vienīgā problēma. Es domāju, bet tā joprojām nebūs play-off komanda manā skatījumā. Jā, es domāju, ka mēs esam vienas kontroversijas. Varam pārēt uz, varbūt, nākamo, un labi tā no kontroversija, tur ir nedaudz, bet pasaules čempionāts? Nu jā, pasaules čempionāts,
priecājamies, ka tāds vispār būs. Priecājamies, ka Rīgā notiks abas divas grupas, abu divu grupu spēles. Un priecājamies arī, ka arēnā Rīga būs fināla un pusfināla. Un tas man šķiet arī ir tas pats svarīgākais. Mēs to visu politisko situāciju varam arī īsti neapspriest, ņemot vērā, ka tas ar sportu ir saistīts diezgan minimāli. Bet tas, ka pasaules čempionāti Baltkrievijai ir noņēma, tas bija pareizais lēmums, to, es domāju, mēs visi saprotam, un to saprata arī Starptautiskā hokeja federācija. Par brīnumu. Jā, tieši tā. Ļoti man patīk šī ideja par to, ka būs burbulis ap arēnu Rīgu un Olimpisko sporta centru, ka abās vietās varēs uzbūvēt šo burbulu, kur nebūs jāveic divu atsevišķu vietu norobežošanu, tas būs daudz lētāk, un es domāju arī būs daudz vieglāk to visu situāciju uzturēt, arī skatīties, ka tik kāds tur neizbēg, ka tik kāds brīvprātīgais tur neienes kaut ko nevajadzīgu un tam līdzīgi. Tā kā, protams, man patīk vispār tas, ko ir izdarījusi Latvijas pusi pēdējos pāris mēnešos ar pasaules čempionātu saistīti. Jā, nu būtu patīkami, protams, ja kādā citā gadā mums šādi būtu izdevies, kad apstākļi valstī ir citādāki, kad līdzi tevi var apmeklēt spēles, jo šobrīd izskatās, ka visticamāk, ka tas nebūs iespējams, bet, lai gan, nu, kas zina, protams, nu, arī intervijās, ko mēs esam dzirdējuši, tad, nu, vēl nav tā kā gala lēmums pieņemts. Bet, nu, jā, vēl jau ir cerības, ka būs šāds skatītāji. Jā. Nu, cerības mirst pēdējās, bet es domāju, ka Rīgas Dinamo var mierīgi atstāt tos krekls, kas šobrīd atrodas arēnā uz kreslēm. Ņemot vērā, ka pasākumu nekāda arēnā līdz maijam visdrīzāk nebūs, tad, nu, jā. Smirdēs viss. Nu, labi, nu, ja tas ir pirmais, par ko tu padomā, tad okay. Un ledus arī droši vien būs pilnīgā dirsā, jā. Uz Balta zara labāk. Uz Balta zara labāk, jā. Arēnas darbinieki nebija priecīgi par to, ka Indraši šādi izteicās, to es jums gan varu pateikt. Nu tagad jau pēc pēdējās spēles vēl arī Rihards Buhards izteicās, ka Rīpums laikā padirst, un arī, nu, tas arī kaut kas ļoti līdzīgs bija, bet, nu... Nu, ņemot vērā, ka Dinamo spēļu tiešraidz skatās tik maz cilvēki, tad īsti nav arī par tieši tā. Tāds, ko jābaidās. Lai jau čaļ vai jau ko. Latvijas izlas. Jā, tieši tā. Latvijas izlase, kāds varētu būt sastāvs Latvijas izlase, es domāju, tā NHL spēlētāji pievienosies, vai nē, vai gan jau kā nē. Es domāju, ka nē, baigi čakarīt. Bet bez tiem... Atkarīgs, kad beigsies NHL sezona, jo tur tā robeža ir ļoti, nu, ļoti interesanta, un es domāju, ka NHL tā robeža, ko ir nospraudusi, tā arī nebūs tā galējā robeža. Playoff nesāksies tajā datumā, kad viņiem vajadzēs sākties, būs tās pārnestās spēles, tās būs jānospēlē, varbūt arī tās spēles beigās nenospēlēs, bet ir diezgan, es domāju, ka mēs jau diezgan viegli varam pateikt, ka visdrīzāk neviena latviešu spēlētāja komanda nebūs playoffos, un šajā gadījumā, manuprāt, Blue Jackets ir vislabākā iespēja tikt playoffos, tā kā, nu, Ir iespējams, ka būs Bļugers, Balcers, Merzļikins, bet nu, tad jau redzēsim, kā būs, kā veiksies šiem komandām. Bet iespēja, protams, pastāv. Nu tad, ja NKL spēlētāji nav netiekus čempionāti, tad gan jau Krievija uzvarēs. Nu, vai nu Krievija uzvarēs, vai arī Latvijai būtu daudz labākas iespējas, ja mums būtu vairāk centra spēlētāju Eiropas līgās. Jo šobrīd mums ir Abols, Džeriņš, tas nav īpaši labi, nu labi, Šveicē ir Smirnovs vēl, bet nu viņam arī nav bijusi tā labākā sezona. Nu salīdzinot iepriekšējā noteikti. Ja varbūt... mēs par sastāvu esam parunājuši. Mēs varam ķerties skatītāju jautājumiem, jā, paldies, ka esat iesūtījuši. Un tad sākuši ar pirmo jaunu jautājumu. Reinis jautā,
Kāpēc SKA ir otrajā konferencē? Pēc punktiem viņi ir tikai ceturtie. Nu jā, šeit ir tāda dīvainā sistēma, kur pirmās divas komandas veido divīziju uzvarētāju un tad tikai nāk vispārējie pēc punktiem. Nu, jā. Tāda ir tā sistēma. Tad Endijs jautā, jautājums Salvecim, kāpēc tu apšaubi Dinamo tālāko eksistenci? Vai, Kārli, tu tiešām tā arī domāji? Nu, pastāsti. Jā, es tā arī domāju. Es uzskatu, ka komandas nākamgad nebūs. Ir daudz argumentu, kāpēc komandai nebūt. Es tos jau pašā sākumā izteicu, bet... Nu, jā, avoti ziņo un cilvēki runā un šobrīd izskatās, ka būs tā komanda. Bet es neko negarantēju, un tās runas, es domāju, pavērsīsies uz otru pusi arī drīz, kad sāks ar vien vairāk vilkties ar visu to pasākumu. Dinamo jau atkal ir nosprauduši, cik man zināms, to robežu, ka pirms pasaules čempionāta atkal īsti nekas netiks darīts, tā kā mēs varam izslēgt mūsu Dinamo prātus uz pāris mēnešiem. Es domāju, ka es noteikti par Dinamo nedomāšu vēl ilgi, tā kā... Nu, ja nu vienīgi par nākamā gada sastāvu, ko nu, es jau esmu savu galvā iedomājies nākamās sezonas sastāvu, bet nu labi, tas nav tik svarīgi. Labi. Nākamais jautājums krievu valodā. Centīšos izlasīt. Kāk vi džumājieķe? Kakī leģionār atstanūca vu Dinamo Riga? Lipon. Lipon. nu jā, tātad pārpūkojot jautājumu, kuri leģionāri paliks nākamajā sezonā Dinamo, jā, tiešām, kā jau kungs saka, Skarlets, Lipons, tie visdrīzāk arī būs tie, tad jau redzēsim, bet jā, visdrīzāk arī tikai Skarlets un Lipons būs šie divi spēlētāji, kas paliks, ja mēs neskaitām krievu leģionārus, es domāju vēl Gračovs, varbūt arī Stoļarovs paliks, es ļoti saku, paga Lipons neaizgais Zviedriju? Jā, viņš aizgāja uz Zviedriju, es vienkārši ceru, ka viņš paliks... Būs atpakaļ. Nu, tā vismaz runā, tā runā. Viņa aģents ir teicis, ka viņš vēlas palikt komandā, ka viņš dodas tikai uz play-offiem, un tad nākamu sezonu tā prioritāte tomēr ir palikt Rīgas Dinamo. Tas nu, labi. Tas, ko mēs esam dzirdējuši. Labi, tad tālāk Miks jautā. Kā jūs iztēlojaties Rīgas Dinamo atkopšanos no tabulas apakšas, ja tāda vispār notiks? Nenotiks. Tas ir viens variants, bet iespējama tā atkopšanās ir un tā sastāvēs no jaunajiem spēlētājiem. Tā būtu tajā ļoti liela loma spēlēs Mārtiņš Ciekals, Jānis Švanenbergs un Rihards Bukarts, kas trešo maiņu šobrīd ļoti spēcīgi padarīja Rīgas Dinamo. Mums tāda trešā maiņa nav bijusi ļoti ilgu laiku, tāpēc ir jāpastiprina centru kodols, protams, ir vajadzīgi divi leģionāri. Es domāju, viens no tiem būs Makmilans, un tad otru to centru mēs varam paņemt ļoti spēcīgu. Ja Videls būs pieejams, tad Videls būs pieejams, un ja ne, tad mēs joprojām varam skatīties no Ziemeļamerikas, mēs varam skatīties no Eiropas līgām. Mēs skatāmies, kā teiksim, Viķas šo sezonu nustrādāja ar Justin Danfortu, mēs varam tēmēt uz kaut ko tādu, varbūt, ja, nu, ja pietiks naudas. Un, protams, ir nepieciešami divvirziena aizsargi. Tas ir, teiksim, Karls Stolerijs, kurš labi šobrīd spēlē Austrijā, bet mēs zinām, kas ir Karls Stolerijs. Viņš joprojām ir tāds spēlētājs, kāds viņš bija Rīgas Dinamo toreiz. Tas divvirziena aizsargs, kurš ir atbildīgs aizsardzībā, kurš reizēm bloķē metienus, bet galvenais, viņš ir atbildīgs aizsardzībā. Viņš skrien atpakaļ, viņš tomēr... To nodrošinājumu dot tam uzbrūkošajam aizsargam, un tas ir tas svarīgais šobrīd, kas mums nav bijis visu sezonu. Tas nodrošinājums tiem jaunajiem spēlētājiem, kuriem patīk spēlēt uzbrukumā, un tas nodrošinājums tiem uzbrūkošajiem aizsargiem. Teiksim, Skārletam ir nepieciešams nodrošinājums, un Majonem bija ļoti nepieciešams nodrošinājums. Un es teikšu, kā ir, Majonis nākamgad nebūs sastāvā. Vai citu uzbrūkošo aizsargu vēlams uz labo roku. Un tad jau mēs varam skatīties, ka teiksim kaut kādu kuldu, kaut ko tam līdzīgu kreisajā malā. Nu, vajag labās aizsargu ar labo nojas satvērienu, kurš var spēlēt vairākumā un kuram ir labi piespēle. Un vārdsargi. Tālāk. Viss. Iesim tālāk.
Jautājumu daudz, vēl varēs daudz izteikties. Tad Artūrs jautā, vai Rēdlihu ēra ir beigusies? Pavisam vai tiešām? Jā. Jā, Mičels neatgriezīsies komandā. Pārējie Rēdlihi arī ir īsti jau vairs ne. Nu, ņemot vērā, ka Jākaps ir beidzis karjeru un Krišjāns. Viņš laikam vēl spēlē Latvijas līgā. Bet, man šķiet, ka... Teiksim, ka ir beigusies. Tad jautājums par KHL playoff. Kurš būs KHL rezultīvākais spēlētājs playoffā pēc mūsu domām? Jaškins. Jā. Es teikšu Hartikainens. Lai iet Šīpačos. Tad pieķersimies Ziemeļamerikai. Vai Toronto Maple Leafs vinnēs Stanley Cup uzreiz? Nē. Nebūs. Nebūs. Laikam jau nebūs, jā. Ne šo sezonu. Nē. Labi, Reinis jautā. Top 3 spēles starp komandām, kuras būtu obligāti jāskatās ārpus Kanādas? Jā, nu mēs ļoti daudz runājam par Kanādas divīziju, bet Amerikā ir daudz ļoti interesanti mači. Es domāju, mēs katrs varētu dot vienu. Kā būtu ar to? Jā. Es ļoti, ar ļoti lielu prieku skatos Dallasas un Tampa Bay spēles. Tā ir Floridas, tas Floridas derbijs. Ļoti interesanti mači, ņemot vērā, cik labi šo sezonu ir bijusi Florida. Un mēs jau zinām, kas ir Tampa Bay. Šos mačus ir ļoti vērtīgi skatīties. Un arī talants spēlētājiem ir milzīgs. Ir to vērts. Man droši vien būs kaut kas no Austrum divīzijas. Es pat nezinu, kas, jo tur arī tiešām tur ir visi dueļi ir ļoti interesanti. Vai tās būtu New Yorkas komandas, vai tā būtu Pittsburgh pret Philadelphia, vai Pittsburgh pret Washington, vai Boston ar Philadelphia. Man ir grūti izdalīt vienu, bet tur tiešām no Austrum divīzijā tur ir ļoti daudz ko skatīties. Man tā noteikti ir Kings pret Minnesota Wild. Ļoti interesanti spēlē šīs divas komandas. Pēdējās divas spēles zaudēja Kingi, bet pirms tam bija uzvaras sezona. Viņi sāk ar zaudējumiem Minnesota, tā kā es domāju, šīs derbijas ļoti interesants ir tieši tajā divīzijā. Nu, man gan jau arī jāņem kaut kas no Austrumiem. Arī pat grūti pateikt kāds, bet nu, ja jāizvēlas viens, skatītāji nav, tāpēc tas gan jau nebūs Pensilvānijas duels, bet... Varētu ņemt Washington pret Boston, tāpēc, ka Hāra, un jā, tas man liekas interesants duels ļoti. Man tiešām šķiet dīvaini, ka neviens no mums neminēja dīvaini no 7 spēļu sēriju pret Arizonu un St. Louis, tā kā tas bija jautri, tas bija jautri tiešām, un īstenībā tajos rietumos ir vēl pat interesantāk Vegas un Colorado un viss pārējais, tā kā. Skatieties NHL, tiešām, jūs nenožēlosiet. Labāk skatieties NHL nekā KHL play-offs. Tad nākamais jautājums mums vai. Meķūzam būs vairāk vārti pret Raisardas sezonas beigās. Jā. Nu, punktu mazāk, vārtu vairāk. Richard trofeju visdrīzāk paņems, Hart diez vai. Daudz runā par to, ka viņš varētu tikt nominēts Selkas trofejai kā labākais aizsardzības spēlētājs. Viņš ir daudz labāk spēlējis aizsardzībā nekā savās pirmajās sezonās, un viņš ir uzlabojis savu aizsardzības spēli pēdējās sezonās. Lēnām to aizsardzību tomēr paceļot jaunā līmenī katru sezonu. Šo sezonu varbūt vēl nē, nākamā sezona. Es domāju, viņš jau būs Barkovā un varbūt negluži vēl Bergerona statusā, bet aptuveni tajā līmenī varbūt varētu jau skatīties. Nē, nu aizsardzību uzlabojas, bet šogad Selke, nē, beidz. Pagaidām vēl nē. Pagaidām nē. Ir Bergerons, ir Couturier, ir... Protams, ir O'Reilly's. Jordans Stahls, brīnišķīgu sezonu aizvēl. Jā. Nu labi. Labi, tālāk Puvis jautā. Vai Pittsburghas pingvīni ar Brugera rezultativitāti tiks playoffā? Un ar Malkina nerezultativitāti, jā? Tas nav teikts. Par to vajadzētu satraukties vairāk nekā priecāties par Brugera rezultativitāti. Sezonas otrā pusi Pittsburghai. Par Malkina uztraukties ar Brugera?
Ņemot vērā, ka viņš ir bijis labāks nekā Malkins. Nu, es domāju, ka viņi netiks playoffā. Lai arī sezonas otra puse, tomēr Pitsburgai parasti ir bijusi tā labākā, vienkārši divīzija ir tik stipra, ka nu, tur ir viegli palikt viņiem piektajiem vai pat sastajiem. Es domāju, ka ja nedaudz pietrūks. Ja viņi atlaidīs treneri, varbūt, Sullivans pēdējā laikā ir ieslīdējis tajos vecajos trikos, kā bija savulaik ar Lindiju Rafu, kad viņš bija treneris Pitsburgā, un tad, kad Lindiju Rafu nomainīja, Pitsburga aizvadīja labāko sezonas otro pusi, kāda viņiem ir bijusi ļoti ilgu laiku, ja nemaldos pat vispār, un viņi uzvarēja Stanley Cupu divas sezonas pēc kārtas. Tā kā, ja viņi atlaistu treneri vēlreiz, paņem, teiksim, Gerāru Galantu, kaut gan es domāju, ka viņš arī ies uz sietli. Jā, bet pēc punktu procenta, ja Pittsburghā ir pat vairāk nekā Islanderiem, un viņi ir ceturti. Pašlaik viņi arī nespēlē tik ļoti slikti, un viņi, protams, otrajā sezonas pusē, kā parasti, gan jau spēlēs labāk. Un es uzskatu, ka Pittsburgh varētu tik playoffos. Kādu no tām komandām viņi var izstumt? Ir joprojām vajadzīgs, lai līderi atgūst jaunību, lai līderi izdara to pašu, kas notika Los Angeles. Nu, Malkins diži sliktāk Malkins vairs nevar spēlēt. Nu, tieši tā. Un Malkinam ir jāspēlē labāk, un Crosbyam ir jāspēlē labāk. Ja viņi to izdarīs, tad viss iespējas. Jā, un arī lai Tangam ir jābūt labākam, un Jerryam vārtos. Viņam ir jāspēlē. Viņam ir jāspēlē labi. Tur nav variantu. Būs grūti. Nu jā, tā. Turpinot arī par Pittsburgu, mūsu kolēģis Gustavs jautā par Bļugera nākotni NHL. Ļoti spoži. Cerēsim. Kā trešās maiņas centram ļoti spoži, ja viņi, teiksim, domā kādā dziļākā komandā, kā ceturtās maiņas centru. Tad tā, bet Pittsburgā, ja vēl viņam dot vairākumā spēlēt otrajā vairākumā, tad nu jā, viņš varētu tuvoties 35-40 punktiem pilnā sezonā. Ļoti efektīvs. Es domāju, Balcers to... maiņas spēlētājs. Jā. Tieši tā. Es domāju, Balcers to var panākt otrajā maiņā San Jose, varbūt pat vairāk. Bet Bļugers trešajā maiņā ar vairākumu varbūt 35-40 punktu spēlētājs parastā sezonā. Linards jautā, vai jūsuprāt St. Louis Blues tiks playoffā? Jā. Tajā divīzijā, jā, droši vien. Nu, tur nav vienkārši... Kur tu viņi liksies? Tur nav četras komandas, kas ir labākas pa St. Louis. Nu, ja nu vienīgi kaut kādā maģiskā, nesaprotamā veidā Los Angeles un Arizona viņus pārsit. Nē, vai... nu Anaheim arī iet uz augšu. Pagājā, Minnesota. Nu, jā, Trevor Zegras. Colorado, Vegasa. Minnesota, Los Angeles. Tās trīs komandas. Manuprāt. Īstenībā jau vairāk padomā, jo sliktāk izskatās tā situācija St. Louisai. Viņiem tomēr... Bet... Jo tās komandas, kas ir zem viņas, viņām ir ļoti spēcīgi jaunie spēlētāji. Ļoti spēcīgi. Bet neaizmirsīsim to, ka viņiem atgriežas Tarasenko. Jā. Viss diskusija beidzās. Jā. Jā, tālāk. Mums vēl palicis pēdējais jautājums šodien. Tā teikt, mums balstīts jautājums ekspertiem. Lielākais NHL pārsteigums šosezon. Ko teiksiet, eksperti? Droši vien tas, cik slikti šosezon ir spēlējuši Buffalo Sabres. Nē. Nē, cik slikti šosezon ir spēlējis Eichels īstenībā. Man ir pārsteigums. Eichels, Holes, es uzskatīju, ka labāk būs. Eichelam ir tikai vieni vārti. Tar to nepietiek. Bļugeram ir vairāki. Ar to nepietiek. Piedod. Lai man piedod Aikls, bet ar vieniem vārdiem. Balceram ir tikpat. Lai piedod arī Vīlis. Jā, lai piedod Vīlis. Bet ar to nepietiek. Bet nav jau tā, ka Aikls Buffalo ir pie visi vainīgs. Viņš vispār pie gandrīz nekā nav vainīgs. Tur vajag lai citi arī spēlē. Tieši visi citi ir vainīgi. Kur tikko paņēma. Tieši visi citi ir vainīgi. To komandu vajag vienkārši uzspridzināt. Labāk, ka nepaliks, ka tas darīts trīs reizes jau pēc kārtas. Viņu vajag vēlreiz uzspricināt. Vajag. Vajag, bet tas tāpat neko nedara. Tas tāpat nekam nepalīdz. Pasties uz skīneru. Miljoni kādā. Ralf, kas ir tavs šīs sezonas pārsteigums? 6 sezonas. Pārsteigums?
Tas, ka Toronto spēlē tik pārliecinoši. Ok. Es viņu prognozēju pirmo vietu sezonas sākumā, tā kā es nevaru teikt. Es arī ieliku Toronto pirmajā. Es domāju, ka viņi noteikti tiks playoffos. Es domāju, ka bez problēmām vispār tajā divīzijā. Bet es nedomāju, ka viņi būs tik ļoti tā kā pārāk. Man īstenībā jāpiekrīt Ralfam, jo skatoties uz to, kā komanda ir spēlējusi ne tikai uzbrukumā, bet arī aizsardzībā. Labi uzbrukumā viņiem tur ir ļoti labi. Ļoti labi viss iet, bet tieši aizsardzībā, ja mēs skatāmies, labi, Frederiks Andersens nav bijis lielisks, bet tagad nāk Jacks Campbells, un viņš ir ļoti labs. Vismaz šobrīd viņš, es teikšu, viņš ir pamatvārds komandai šobrīd. Vismaz kvalitātes ziņā. Bet, ja mēs skatāmies uz aizsardzības līmeni, un mēs skatāmies uz fiziskās spēles līmeni, ja mēs skatāmies uz Justin Hall, uz TJ Brody, tad viņi ir aizsardzībā palikuši daudz labāk, un TJ Brody, ka viņš ir pievienojies komandai, pilnīgi cita lieta. Pilnīgi cita lieta. Nu, tas un tev nav Simons. CC. Tieši tā, tas nav CC, un, teiksim, Bogosians arī nav CC. Ar to spēku spēli, ar to atbildīgo spēli aizsardzībā, tas nav CC. Tas nav Liljegrens. Tā ir cita komanda. Jā, Simons ir ļoti labi spēlē īstenībā. Es domāju, mēs varam piekrist arī, ka Čikāga ir bijis liels pārsteigums šo sezonu. Un vairāk spēlētāji Čikāgā. Debrinkats man nebija pārsteigums. Lankinets, tas vispār... Jā, Lankinets tas ir viens. Bet mēs par to runājām, kad mēs prognozējām iznākums. Mēs runājām par Lankinenu, mēs runājām, ka... Sliktākā vārdsarga līnija. Jā, mēs tā kā pieminējām, it kā Lankinens bija domāts kā trešais, bet atkal, nu, mēs varbūt tik daudz nepieminējām to, ka... Viņš būs. Mēs jau redzējām, ka viņš tomēr ir labāks par tiem, kas tur ir. Jā, bet es domāju, ka mēs negaidījām tomēr, ka notiks kaut kas šāds. Un tad laukuma spēlētāji arī Kurašēvs, Pius Sūters, nu, mēs neko negaidījām tādu, un no Debrinka, es domāju, arī, nu, mēs zinājām, ka viņš ir labs, bet vai mēs gaidījām to, ko viņš dara šobrīd? Es gaidīju. Domāju, ka nē. Nu, labi, nu, pieņemsim, jā, bet... Nē, kopumā tiešām atkal tev Čikāga. Tev viņš fantazijā. Kādus... Jā. Man viņš citā līgā, nekā nevajag, jā. Bet jā, ir vairāk spēlētāji, kuri atkal Čikāgai no zila gaisa ir uzradušies no kaut kādām pārm līgām, vai tikko nodraftētu, vai kaut kādu, un pēkšņi viņi... Rāda ļoti labu sniegu. Sankosē vienkārši dusmās krātās šobrīd uz Čikāgu apskatotiet. Ja viņu dziļam spēlētāji nezinām, ja spēlēt tāpat kā šobrīd spēlē Čikāgā, tad pilnīgi cita lieta. Jā. Laikam jāska viss, ja? Laikam jā. Mēs jau esam aizsniegu. Paldies par skatīšanos. Jā, mēs normāli esam parunājuši par hokeju. Jā, diezgan daudz tēmas aptvērām šodien. Tiešām bieži tā nesanāk. Bet, nu. Jā. Noteikti sekojot līdz jaunumiem, kā jau minēja spēka rangs, jau rītdien mūsu YouTube kanālā. Tur vairāk par NHL parunās Kārlis ar Valteru. Bet jā, turpināt lasīt blogu sportagalds.com, sekojot līdz jaunumiem un tad jau līdz nākamajam podcastam. Turā. Čau. Atā. Čau.